skaņu studijā radītu kompozīciju pirmo reizi dzīvā orķestra atskaņojumā ir īpaša pieredze katram skaņradim, atzīst komponists Rihards Zaļupe. Mēģinājumā ar pūtēju orķestri Rīga tiek veiktas pēdējās korekcijas pirms simfonijas Dievs mīlestība kalpošana pirmatskaņojuma. Šis radošais posms, kad mēs strādājam, kaut ko pamēģinam, kaut ko paņemt nost, pielikt klāt, tas vienmēr ir tāds, kā pasaka, tādiem pārsteigumiem bagāts. Simfonijas tapšanas radošo procesu Zaļupe salīdzina ar intensīvu mūzikas strāvojumu, kurā viņš ir tikai instruments, lai to pierakstītu notīs. Šis trīs kvalitātes, kas ir Dievs, mīlestība un kalpošana, man vienmēr ir bijušas ar mani līdzās. Šis darbs ir kā tāda viena cilvēka, šī gadījumā mana personīgā pieredze caur visiem šiem trīs ceļiem, kad es pats saprotu, kad mēs šajā virzienā mēģinam likt pārāk lielas ekspektācijas par kaut ko sarežģītu un par kaut ko ļoti pārpasaulīgu un tā, bet īstenībā tas viss ir šeit un tagad šiem mirklī. Šajā simfonijā Zaļupe sola melodiskāku mūzikas valodu nekā līdz šim komponētos opusos. Tas ir vienmēr ļoti liels notikums mūsu pūtēju orķestru, simfoniskā pūtēju orķestra pasaulē, ka mums ir kādi jaundarbi, bet un tā, ka pilnīgi uz 40 minūtēm tas vesels simfonisks liels darbs, tad kā tas ir dubulta atbildība un dubuls prieks, un šeit tādā fiziskā ziņā izturība prasošs skaņdarbs, jo tur ir daudz garu, tīru, nošu akordu jāvāk tā, ka tur ļoti jākoncentrējas uz intonācijas noturēšanu un tajā pat laikā fiziski garas skaņas jāvāk. Zaļupes simfonija Dievs mīlestība kalpošana līdzās citiem laikmetīgās mūzikas skaņdarbiem pūtēja orķestra Rīga izpildījumā būs dzirdama koncertā VEF kultūras pilī sestdien. Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.